Re, viss ēters ir te! Mazāk par 10 dienām atlīcis līdz Ziemas olimpisko spēļu atklāšanai Pekinā. Un tieši atklāšanas dienā, 4. februārī, pirmizrādi Latvijas televīzijā piedzīvos kāda filma, kur atskatīsies uz pirmajām olimpiskajām spēlēm, kurās Latvijas sportisti 90. Aizvadīja zem savas valsts karoga. Runa ir par Ziemas spēlēm Albervilā 1992. Gadā un vasaras spēlēm Barcelonā, ko restaurēs dokumentālais stāsts Atgriešanās olimpiādi. Viens no tās autoriem, kolēģis Dāvids Ernštreits, šobrīd pievienojies. Dāvid, labrīt! Labrīt! Pacēl rokas, ir dezinficētas, ja? Tīrs, viss nodemonstrē arī. Jā, tas ir ļoti aktuāli arī noteikti tev domājot par došanos uz Pekinu, bet par to pēc brītiņa vispirms par filmu. Filmas stāsts un tā būtībā atskats uz šīm pirmajām zem Latvijas karoga spēlēm 90. Vai tomēr parādījās arī materiāls sauskatot kāda stīga? Nu, šis ir tas, ko jūs nezinājāt par Albervilu. Vai tomēr tas vairāk ir tāds emociju apkopojums? Es domāju, tur ir gana daudz būs tā, ko mēs nezinājām. Un... Varbūt mazāk faktuāli, cik vizuāli, bet es domāju, ir pagājuši 30 gadu un ir izaugusi paaudze. Es nebaidos skaitīt pat, cik varbūt to jauno cilvēku, kas nav to piedzīvojuši. Un tā kā Augusta mums spries par to, ko visi zina, ir diezgan nu jau sarežģīti, ja mēs ieskatāmies uz sevi spogulī. Tā kā es domāju, ļoti, ļoti daudziem tur būs daudz kā jauna un savukārt daudziem būs patīkamas, interesantas, nostaļģiskas atmiņas, daudz, kas jau ir izskrējis no prāta. Un šis stāsts nav tikai par olimpiādi 92. Gadā, bet šis jēdziens atgriešanās olimpiāde ir apzināti izvēlēts nedaudz provokatīvs. Un es pat jau dzirdu, kā no mākoņa maliņas varētu zvanīt uz sporta redakciju Zigurds Mežavilks, žurnālistikas leģenda, un sākt mācīt, kas ir pareizi un nē, bet šoreiz es Zigim atbildētu, ka viss ir pareizi, jo stāsts ir par olimpiādi, kas ilgst starp divām olimpiādes spēlēm, jo precīzi terminoloģija olimpiāde ir 4 gadi, šis posms no vienām līdz otrām spēlēm. Un Latvijas atgriešanās ceļš olimpiskajās spēlēs bija vienas olimpiādes garumā no 88. Līdz 92. Gadam. Tā kā jūs jau jūtat, tur stāstīt ir ļoti daudz, ko, un tas, protams, ka nav tīri stāsts par sportu, bet vispār par to laiku, par atgriešanos. Un šajā gadījumā atgriešanos vienā dzīves jomā uz pasaules skatuves. Interesants fakts, ka kāds acu liecinieks ar saviem vizuālajiem materiāliem, ļoti vērtīgiem video materiāliem sasniedz tev. Pastāst lūdzu vairāk par to, jo ļoti, ļoti būtiski filmas daļa arī veidoties šie materiāli. Jā, nu, kā es esmu nodefinējis, tad filmas autori esam mēs ar režisoru Inesi Kļavu, bet filmas vaininieks, manuprāt, šajā gadījumā ir dr. Kārlis Ullis, pie kura video materiāliem man bija iespēja tikt pirms 2 gadiem. Tā bija kartona kaste ar dažādu formātu video materiāliem, kuri šajā kastē bija glabājušies 30 gadus. Un Kārlis bija ieradies Latvijā no Kalifornijas, ar šīm kasetēm bagāžām, un es ar tādu drebošu sirdi meklēju vispār, kur to visu var noskatīties, jo tas bija Amerikas formāts, VHS, H8, visi šie formāti, kas mūsdienās tā vairs tik viegli nemaz nav pieejami. Un ieliekot faktiski pirmajās 10 minūtēs patīstot pirmos kadrus, bija redzis, ka tur kaut kas ir. Un tiešām lielu šīs liecības daļu veido ārsta olimpiskajā kustībā. Arī šis kadrs ar Jāni Ķipuru, piemēram, kur tagad redzam, ir dr. Kārļa Uļļa filmēts, un tie ir unikāli materiāli. Kāpēc? Tāpēc, ka 92. Gadā tautieši mīļie Latvijas televīzija nerādīja olimpiskās spēles. Raidtiesības vēl piederēja centrālajai televīzijai Maskavā. Bija atsevišķi sacensības bobslejas atklāšanas ceremonija, kur ierakstos tika mazumiņš parādīts, bet tie kadri klātbūtnes sajūta nav nekur redzēta. Tā kā sveiciens Kārlim, es ticu, ka viņš arī šobrīd mūs skatās, un tur ir daudz, ko ar viņu pārrunāt. Bet Kārlis Ullis bija Latvijas delegācijas ārsts 92. Gadā un arī 94. Gada spēlēs Lillehammerē. Nu, šeit tiešām mēs arī ar acu kaktiņu paskatījāmies šos materiālus. Tur ir
Nu, tur ir kvārti, jā. Tev bija kvārti, teiksim tā, par šo kartonu kasti darbojoties, bet filma tātad 4. februārī Olimpisko spēļu atklāšanas dienā, bet par pašām spēlēm arī tev noteikti gribam pavaicāt, jo tu pats arī dosies uz otrajām spēlēm, jo pandēmijas ērā, tā varētu teikt, Tokiju esi pieredzējis, nu, diemžēl ar to nepatīkamo sajūtu, kad no viesnīcas arī nācās labu laiku sekot mūsu sportistu startiem. Kā tagad būs, nezinu, Pekinā par to burbuļu sistēmu un tās kontekstu ir zināms, tas būs vēl stingrāk, vēl izolētāk? Kā tu gatavojies? Nu, zini, jā, būs vēl stingrāk, būs vēl izolētāk, atšķirībā no Tokijas spēlēm, kur bija 14 dienu šis ielidošanas karantīnas režīms, tad šeit ir skaidrs, ka tas būs visu spēļu laiku, un nekāda saskarsme ar reālo Ķīnas dzīvi mums nedrauda visu spēļu garumā, tā kā aizlidosim burbulī, tā arī no tā burbuļa dosimies mājās, bet šobrīd tādos iedzienos, man liekas, vairs nedomā neviens. Galvenais mērķis ir būt veseliem, tik tur, lai mēs varētu darīt savu darbu, gan mēs žurnālisti, gan sportisti, un man liekas, tas emocionālais fons, ka būs grūti vai kā tas būs, tas jau, man liekas, ir šobrīd visiem iesaistītiem nolikts kaut kur dziļi nost, uz to par to vispār mēs nevaram domāt. Tagad galvenais ir tiešām, jo nu, tas, kas notiek Latvijā šobrīd, un kāda ir Ķīnas politika, šī nulles politika, tad tie ir tik lieli kontrasti, ja šobrīd tieši sāsinājušies, pat salīdzinot ar Tokijas spēļu laiku, ka neviens nevar būt ne par ko droši, tā kā, kaut nu tā būtu, kā jūs sakat, ka mēs strādāsim no tā burbuļa.